Mans mīļākais hobijs ir rotaļlietu adīšana. Mans vārds ir Dace. Es dzīvoju Jelgavā. Man ir 32 gadi, un es strādāju birojā. Man ļoti patīk mana ģimene, darbs un draugi, bet man ir arī īpašs hobijs. Mans mīļākais hobijs ir rotaļlietu adīšana. Es sāku adīt, kad man bija 12 gadi. Mana vecmāmiņa man iemācīja adīt šalles un cimdus. Pēc tam es iemācījos arī adīt rotaļlietas. Mana pirmā rotaļlieta bija mazs lācis. Tas nebija perfekts, bet es biju ļoti lepna par savu darbu. Tagad es ādu rotaļlietas gandrīz katru vakaru. Es ādu dažādus dzīvniekus – kaķus, suņus, zaķus un pat lapsas. Reizēm es ādu lelles. Man patīk, ka es varu izvēlēties krāsas un veidot rotaļlietu tādu, kādu es vēlos. Man ļoti patīk dāvināt savas adītās rotaļlietas bērniem. Mani draugi un radinieki bieži lūdz man noādīt kaut ko viņu bērniem. Piemēram, pagājušajā nedēļā es noadīju mazam puisītim ziloni. Viņam tas ļoti patika, un viņš vienmēr ņem to līdzi uz bērna dārza. Kad es ādu, es jūtos mierīga un laimīga. Adīšana ir veids, kā es varu atpūsties pēc garas darba dienas. Man patīk klausīties mūziku vai skatīties filmas, kamēr es adu. Es mācos arī jaunus adīšanas paņēmienus internetā. Es skatos video un lasu par dažādiem dizainiem. Piemēram, es nesen iemācījos, kā adīt rotaļlietas ar svītrām un punktiem. Mans sapnis ir izveidot nelielu veikalu, kur es varētu pārdot savas adītās rotaļlietas. Es gribu, lai mani darbi iepriecina ne tikai manus draugus, bet arī citus cilvēkus. Un tev? Vai tev patīk adīšana? Kādu rotaļlietu tu gribētu noadīt? Mans mīļākais hobijs ir rotaļlietu adīšana. Mans vārds ir Dace. Es dzīvoju Jelgavā. Man ir 32 gadi, un es strādāju birojā. Man ļoti patīk mana ģimene, darbs un draugi, bet man ir arī īpašs hobijs. Mans mīļākais hobijs ir rotaļlietu adīšana. Es sāku adīt, kad man bija 12 gadi. Mana vecmāmiņa man iemācīja adīt šalles un cimdus. Pēc tam es iemācījos arī adīt rotaļlietas. Mana pirmā rotaļlieta bija mazs lācis. Tas nebija perfekts, bet es biju ļoti lepna par savu darbu. Tagad es ādu rotaļlietas gandrīz katru vakaru. Es ādu dažādus dzīvniekus – kaķus, suņus, zaķus un pat lapsas. Reizēm es ādu lelles. Man patīk, ka es varu izvēlēties krāsas un veidot rotaļlietu tādu, kādu es vēlos. Man ļoti patīk dāvināt savas adītās rotaļlietas bērniem. Mani draugi un radinieki bieži lūdz man noādīt kaut ko viņu bērniem. Piemēram, pagājušajā nedēļā es noadīju mazam puisītim ziloni. Viņam tas ļoti patika, un viņš vienmēr ņem to līdzi uz bērna dārza. Kad es ādu, es jūtos mierīga un laimīga. Adīšana ir veids, kā es varu atpūsties pēc garas darba dienas.
Man patīk klausīties mūziku vai skatīties filmas, kamēr es adu. Es mācos arī jaunus adīšanas paņēmienus internetā. Es skatos video un lasu par dažādiem dizainiem. Piemēram, es nesen iemācījos, kā adīt rotaļlietas ar svītrām un punktiem. Mans sapnis ir izveidot nelielu veikalu, kur es varētu pārdot savas adītās rotaļlietas. Es gribu, lai mani darbi iepriecina ne tikai manus draugus, bet arī citus cilvēkus. Un tev? Vai tev patīk adīšana? Kādu rotaļlietu tu gribētu noadīt?